Turpinām ziņas. Polijas premjerministra Donalda Tuska paziņojums, ka viņš nekandidēs uz Eiropas komisijas priekšsādātāja amatu, neietekmēs mūsu premjera Valda Dombrovska izredzes tikt šajā postenī. To intervijā Panorāmai sacīja Eiropas Savienības attīstības komisārs Andris Piebalgs. Eiropas komisijas priekšsādātāja krēsls atbrīvosies nākam ruden, un Tusks bija viens no spēcīgākajiem kandidātiem šo amatu. Šis ir viens no tematiem manu kolēģi Miroslava Kodas sarunā ar Andri Piebalgu. Sarunas par iespējamu nākamo Eiropas komisijas priekšsēdētāju vēl ir sākuma stadijā, un skaidrība būs tikai pēc nākamgad maijā gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām, uzskata Eiropas Savienības attīstības komisārs Andris Piebalgs. Viņš atzīst, ka izredzes joprojām ir arī Latvijas ministru prezidentam Valdim Dombrovskim, jo viņš Eiropā ir pazīstams, taču grūti prognozēt, vai nozīmīgais amats varētu tikt pārstāvim no tik nelielas valsts, kāda ir Latvija. Izmērs ir faktors. Es būšu godīgs, protams, ja mēs būtu, teiksim, Polijas izmērā iedzīvotāju skaita, es teiktu, Dombrovskim ir ļoti labas izredzes. Tagad es teikšu, viņiem ir izredzes. Bet tas arī nav faktors, lai nozāģētu. Tātad viņš ir... Viņš neveicina mūsu izmērs, bet tas nenozīmē, ka pie noteiktas apstākļu sakritības Latvijas premjerministrs nevar būt Eiropas komisijas prezidents. Andris Piebalgs pēc otrā termiņa beigām nākamgad vairs nevēlas kandidēt uz komisāra amatu. Piebalgs Panorāmai sacīja, ka ir domājis par savu nākotni, taču joprojām nav izlēmis, ko darīt turpmāk. Par to plānu izšķirties ne ātrāk kā pēc gada. Tas, kas ir viens skaidrs, kad es tomēr nenākšu Latvijas politikā, tas ir, protams, es ļoti skaidrs saprotu, ir notikuši paaudzes maiņas, un Latvijas politikā es nepiedalīšos. Taču tas, kas notiek Latvijas iekšpolitikā, Piebalgu interesē. Viņu apbēdina pilsoņu zemā aktivitāte šomenes notikušajās pašvaldību vēlēšanās. Kāpēc? Kāpēc tik maz cilvēku tomēr? Jo es būtu... Pieņems, ka 60% tomēr būtu normāli piedalītos. Ja tas ir zem 50%, tad, cīm redzot, politikā jāpieliek lielākas pūles, lai ieinteresētu to cilvēku, kas nākt uz vēlēšanām. Attīstības komisārs atbalsta Latvijas valdošu politiķu plānus nākamgad ieviest valstī eiro. Piebalgs uzsver, ka mums nav jāskatās uz tām eirozonas valstīm, kurām pat laban ir grūtības, piemēram, uz Kipru vai Grieciju, jo katrai valstī ir sava priekšvēsture. Mēs esam maz tirgus, un mums ir svarīgi, ka mums nāk nauda iekšā. Mēs neesam bagāti valsts, mums nav lieli cilvēku uzkrājumi. Mums vajadzīga nauda no ārienes. Un esot eirozonā, protams, investīcijas ir stipri vairāk nekā, ja mēs esam tikai piesaistīti pie eiro. Piebalgs gan uzsver, ka šobrīd valdībai ir svarīgs uzdevums skaidrot iedzīvotājiem, kāpēc ir vajadzīgs eiro, lai cilvēkiem būtu pārliecība, ka viņi nebūs zaudētāji. Miroslavs Koģis, Rihards Melters, Latvijas televīzija.